Aizvadītajā nedēļā notika Kuldīgas un Talsu NVO kopīgi rīkotā apaļā galda diskusija, lai dalītos pieredzē un iegūtu jaunus sadarbības partnerus. Bet nu godīgi sākot, nu nevienam jau diži baigi. Biedrība kā volejs uz apaļā galda diskusija aicināja Kuldīgas un Talsu novada nevalstiskās organizācijas, jo nākotnē plāno nodarboties ne tikai ar sportiskām aktivitātēm, bet iesaistīt arī kultūru. Diskusijai tika dots nosaukums kopīgi uz rezultātiem, un tās mērķis bija apzināt organizācijas, lai nākotnē varētu veidot ciešāku sadarbību un organizēt kopīgas aktivitātes. Tikšanās notika projekta Stipra komanda atslēga uzvarai ietvaros. Pirmkārtām ir tā, ka šī sabiedriskā integrācijas fonda apstiprinātā projekta ietvaros viņš bija paredzēts. Tas ir viennozīmīgi, bet tāpēc, lai apzinātu jaunas biedrības, jaunas problēmas, šo problēmu risinājumus un kaut kāds iegūt jaunas idejas, kuras var realizēt. Nu, tas bija pats tas mērķis, kāpēc tika organizēt šī te apaļā galda diskusija. Es uzskatu, ka ļoti veiksmīgi. Pats ar esmu iedvesmojies no kaut kādām dažām idejām. Ir, protams, radušies jauni jautājumi priekšdienām. Nu, es ceru, ka mums visiem kopā viss kaut kas vēl vairāk un vēl labāk izdosies. Diskusijas dalībnieki dalījās ar savām pieredzēm darbā ar bērniem un jauniešiem. Kopīgās sarunās tika meklēts gan organizāciju līdzības, gan atšķirības, lai kopīgi nonāktu pie rezultāta. Organizācijas pārstāvi dalījās ar saviem labajiem piemēriem sadarbības jautājumos. Biedrība kā volejs pastāstīja arī par savu patreizējo darbību un nākotnes vēlmēm. Nodarbojamies ar volejbolu. Attīstība gan klasiskā, gan pludmales īsti nodalīt, kā vienmēr es saku visās intervijās un visās rakstos, ka nodalīt īsti es negribētu viņus, bet tomēr viņi atšķirās, ja, jo viena spēlē iekšā, viena ārā. Kaut gan ziemā arī pludmale var spēlēt iekšā un to dar veiksmīgi, bet jā, tā ir tā mūsu niša, ar kuru mēs nodarbojamies, ar jauniešiem un ne tikai jauniešiem. Ir jārada kaut kāds kompromiss un dažām dulām idejām, kam patīk, kā Dainis Pilsungs te pieminēja par to dulumu, ja, visās jomās. Nu, ir jābūt nu, ne tikai sportā, bet arī kultūrā un sociālā jomā iekšā, lai kaut kādas lietas notiktos. Protams, ka tā prioritāte ir sports, bet blaks ir jādara vēl kaut kas. Kāpēc? Lai iet uz priekšu un attīstīties. Es domāju, arī jaunieši patiesībā, ko mēs šodien te arī runājam, nevaram jaunatni iesaistīt. Nu, man liekas, ka tieši vidusskola vecuma jaunieši varētu būt tie, kas vasarās varētu vairāk vai mazāk palīdzēt. Nu, tad tas ir tas mūsu uzdevums iesaistīt, piesaistīt un ievirzīt viņus pareizās varbūt sliedēs. Viņiem būs vairāk ko darīt, nebūs tik daudz pēc datoru jānosēž, bet kaut kādās mazās nometnītēs. Kaut kādā darbā ar bērniem, kaut kādā darbā ar mazliet varbūt tur jau invalīdēm vai veciem ļaužiem. Nu, kaut kādas tādas iespējas arī. Viens no izaicinājumiem kopīgai sadarbībai ir jauniešu piesaiste. Jauniešiem ir jāsaprot, ka visa dzīve nav datoru un telefonu ekrānos, bet ir daudz lielisku iespēju sevi pilnveidot un attīstīt, iesaistoties dažādo biedrību organizētās aktivitātēs. Diskusijas laikā biedrības atrada veidus, kā sadarboties un nākotnē noteikti taps jauni un interesanti projekti. Baiba Demberga, Kriss Rudaks, Talsu televīzija.